Jā, sveiks, mīļās sirdsdraudzenes! Laipni lūdzam atpakaļ raidierakstā un prieks kopā būt ar jums atkal. Šodien, jā, ar jums kopā ir Viktorija un man viesos ir brīnišķīga jauna sieviete, Ieva Altohova. Sveika, Ieva! Sveiki! Un jā, tad varēsim parunāt šodien ar Ievu par viņas stāstu, ticības, kā viņa iepazinās ar vīru, kā viņa kļuva par mammu, kādi ir bijuši, jā, tas ceļš uz to, kā Dievs ir bijis tajā līdzi. Un, jā, man liekas, būs riktīgi forši. Un Ieva, jā, ir tāds, jā, man liekas, sirdsdraudzeņu sirsniņā, ļoti īpašs cilvēks. Tu arī esi veidojusi, jā, rakstus priekš sirdsdraudzeņu mājaslapas, un tev pašai ir brīnišķīgs, jā, Instagram konts, kurā tu radi tik skaistu, iedvesmojošu saturu tieši par ģimenes dzīvi, par bērnu audzināšanu. Tā kā slavu Dievu par to, ko tu dari. Un jā, tad es došu vārdu tev, ļaušu ar tevi iepazīstināt, kāds ir bijis tavs ceļš pie Dieva, un tad arī kā tu iepazinies ar savu vīru. Jā, tas ir kopīgs ceļš vispār. Viss, kas tagad ir man, tas viss ir paldies Dievam, un es saprotu, ja ne Dievs, nebūtu vispār nekā šī. Tātad es uzaugu kristīgajā ģimenē. Mamma kristiete, bet viņa ar tēti jau nedzīvoja kopā, tāpēc, es uzskatu, ka kristīgi, jo visi standarti, visi pamati, visu zinu no bērnības. Un, katru svētdienu jābūt draudzē obligāti, katru trešdienu arī. Un, es uzaugu tādā, ka kamēr tu dzīvo manā mājā, tu ies uz draudzi, un, protams, pusauģu vecumā man tas tā sāka nepatikt, un es tā kā atgāju no Dieva. Bet tā, turpināju iet draudzē, visu zināju, kas jādara, bet sāku gan lietot alkoholu, gan smēķēt, gan viss tas trakais, kas var būt pusauģu vecumā. Un tad pārdabiski, es to tiešām saku, ka tas notika pārdabiski, jo es negribēju kļūt par kristieti, es neplānoju to. Tās tiešām ir manas mammas lūkšanas, manas māsas lūkšanas, kas manī vienkārši izvilka no tā visa, kur es biju. Un pārdabiski es atdevu savu dzīvi Dievam. Tas notika istabā, kambarītī. Es viena un Dievs, un tiešām kopš tā vakara mana dzīve pilnībā izmainījās. Es pilnībā izmainījos. Man kļuva pretīgs viss, kas bija agrāk, un ļoti iemīlēju Dievu, iemīlēju Dieva vārdu. Bet tas tiešām, tas varbūt skan kaut kā jocīgi pārdabiski, bet tas tiešām bija pārdabiski. Es vienkārši atradu sevi uz ceļiem, ka es atdodu savu dzīvi Dievam. Halleluja. Tāpēc to salauzta pusauģa, kura es biju, es kļuvu par kristieti, kura ļoti iemīlēja Dievu, vispār kristiešus cilvēkus, un tāpēc es sāku apmeklēt visus kristīgos pasākumus, visas nometnes, viss, kas bija kristīgs, es braucu uz turieni, jo man ļoti vilka, man ļoti gribējās būt ar kristiešiem. Un arī tas arī ir tas punkts, kur mēs satikāmies ar manu vīru. Turpat, kur mēs arī tagad dzīvojam, mēs satikāmies Norkalnos, nometnē kristīgajā. Jā, tāpēc tā ir vieta, kur mēs iepazināmies. Kā izveidojās tās jūsu attiecības, kā tas attīstījās, kā tu zināji, ka viņš, ir kāds, kuru tu vēlies apprecēt, ka viņš ir īstais? Jā, tas man īstenībā, tā kā es īsti cenšos neturēties tādas tieši, ka Dievs pasaka, un tad tas ir tas īstais. Varbūt, ja tev kāds teica, ka viņš būs tavs vīrs, tad tā arī būs. Bet es nezinu, varbūt dēļ tā, ka man bija tādas tuvas, karstas attiecības ar Dievu. Brīdī, kad pienāca mans Dāvids, vīrs, tajā nometnē pie manis, man bija tāda klusa balss iekšā, ka tas būs tavs vīrs. Bet es tā mazliet tā kā noignorēju, neņēmu, man nebija uzreiz, visi esam tur kopā, visi dzīvojam. Es to tā balsi noignorēju, un īstenībā tikai vēlāk es atcerējos šo tādu brīdi, tādu pauzīti. Bet man bija tāda, es nezinu, atklāsme vai kas, bet es viņam to neesmu teikusi, tikai pēc kāzām jau. Es viņam pateicu, ka man bija tāds brīdis, un tāpēc, laikam, tas deva tādu, nevis drosmi, bet uvierinest, pašpārliecinātību.
Pārliecību. Tas deva tādu pārliecību, ka, nu jā, tas ir viņš un, principā, mēs veidojam attiecības. Bet nu jā, nebija tā, ka mēs uzreiz satikāmies un sākām veidot attiecības. Gribējās vienkārši būt draugiem. Nu, jo mums 16 gadi, ko mēs tur kristieši, jā, bija. Mēs vienkārši tā kā tikāmies nometnēs, visādos jauniešu pasākumos. Un jā, tāds. Tagad sāka veidoties tās attiecības, tās simpātijas savā starpā. Ko tu ieteiktu, jā, tā kā meitenēm novērtēt tajā otrā cilvēkā? Nu, tev bija tā klusā, vai ne, tā kā atziņa, vai ne, ka šis būs tavs vīrs, bet tev arī vajadzēja iepazīt viņu, kas viņš vispār ir par cilvēku, kāds vīrietis viņš ir un tam līdzīgi. Kas tev palīdzēja tā kā saprast, nu, ka šis cilvēks ir, jā. Jā. Nu, jā, es zinu, ka ir tādas meitenes, un tas ir ļoti labi, tas ir ļoti pareizi, bet es laikam nebiju tik ļoti apzināta. Man nebija tas saraksts, manam vīram jābūt tādam, kas ir labi, kas ir, es domāju, ja man būtu 20 gadi, 25, es tā darītu arī, bet jā, man 16 gadīgai man īpaši nebija, es uzticējos Dievam, bet tik un tā, man bija svarīgi, lai viņš ir kristietis, un ne jau vienkārši kristietis draudzē, bet lai es redzu, ka viņam ir dzīves attiecības ar Dievu. Ka viņš meklē Dievu, ka viņš deg pa Dievu, ka viņš raud Dieva klātbūtnē, nu, ka viņš ir pa īstam tajās attiecībās ar Dievu. Jo man liekas, ja tas ir patiesi tiešām, ja tas nav tā kā nofeikots kaut kā tā, tad tas atrisina daudzas lietas vispār nākotnē, jā. Tā kā attiecības ar Dievu. Ok, brīnišķīgi. Jā, es arī tā kā vienmēr, nu, kad mēs ar draudzenēm runājām, un tā kā kādu cilvēku tu gribētu redzēt sev blakus, nu, tad tas man ir tāds vienmēr, nu, tā kā ar šo es neiešu kompromisā. Es esmu bijusi jau iepriekš attiecībās ar neticīgiem puišiem, un tā kā, nu, vispār tu nevari salīdzināt, jā, to milzīgo vientulību, kādā tu jūties, ka tu zini, ka tu nestāvi uz tā paša pamata ar savu otru cilvēku, vai ne, ka jūs eja divos dažādos virzienos, jo reāli man liekas, kad nāks dzīves grūtības, vai ne, viņš tversies pie sava glābēja, kas varētu būt, nezinu, depresija vai alkohols vai, nezinu, pornogrāfija, kaut kādi draugi, vai ne, viņš meklēs patvērumu un atbildes visu kaut kur pasaulē, bet es atkal tveršos pie Dieva, un tad vienmēr, kad nāks grūtības dzīvē, tu zinās, ka tu nevari paļauties uz to pašu pamatu, vai ne, un stāvēt uz tā paša Kristus pamata. Un jā, tad tas, man liekas, vienmēr ir bijis tāds manā sirdī, kopš atgriezos tāds, jā, nu, ka es esmu redzējis, kā ir būt attiecībās ar neticīgu cilvēku, un tagad man tā latiņa ir tā kā uzkāpusi, wow, Dievs, jā, es saprotu, ka, jā, saistīt savu dzīvi, tā ir otra svarīgākā izvēle pēc tam, kad mēs izvēlamies saistīt savu dzīvi ar Jēzu. Ar ko tu pavadīsi, vai ne, tā kā šo dzīvi kopā. Tā kā meitenes, ņemiet vērā, esiet gudras, neiet uz kompromisiem ar savām vērtībām. Jā, es varu pateikt, nu, ka tā ir man liela žēlastība. Nu, skatoties tagad uz mūsu attiecībām, skatoties tagad uz manu vīru, viņā ir tās lietas, tas raksturs, kuru es agrāk, nu, es nebija tā, ka es gribēju tādu, bet tā ir tāda žēlastība, ka man ir tāds vīrs, kāds viņš ir, nu, tagad, es domāju, tā ir vienkārši Dieva dāvana, kuru viņš deva. Jo es biju jauna, jā, 19 gados apprecējos, tā kā, ko es tur varēju, jā. Tāpēc tā tiešām ir žēlastība. Jā, jo 19 gados nu nav jau tā, ka mēs zināsim visas atbildes visiem jautājumiem un tā dzīves pieredze nebūs varbūt tik liela, bet tāpēc arī mums ir jāpaļaujās un ne uz Jēzu Kristu kā glābēju, vai ne, un jā, ka mēs savienojam savu dzīvi ar kādu, kurš pazīst to pašu glābjošo spēku, ko arī tu esi pazinusi savā dzīvē. Nu labi, tad pastāstīji, kāds ir bijis tavs ceļš kļūstot par mammu? Jā, es kaut kā zināju, ka es gribu būt agri mamma, nu, ka mēs gribam būt jauni vecāki. Un sanāk, mēs apprecējāmies 13. gadā, 2013. Un
piedzima mums pirmais bērns 15. gadā. Nu, pēc problēmām, jā, pirmais dēls. Mēs bijām ļoti priecīgi. Un principā es tā arī zīmēju savu dzīvi, ka mums būs ģimene, mums būs, nu jā, es nezinu, kāpēc es vienmēr gribēju bērnus. Man nebija tieši tāds noteikts skaits, cik, bet zināju, ka tu vairāk par vienu, vairāk par diviem, nē, es gribēju īstenībā. Man ģimenē ir 4 bērni, tā kā manai mammai, jā, un manam vīram 6. Un mēs vienmēr domājam, nu labi, tad vajag kaut ko pa vidu, 5. Bet, jā, skatīsimies, kā Dievs dos. Un tā. Es ar tādu zīmējumu galvā, ka mums būs forša liela ģimene. Nekad neesmu domājusi, ka varbūt kaut kādas grūtības ar to. Un tad, kad mēs jau gribējām otro bērniņu, sanāk, nu, kad viņam gadiņš piepildījās, mēs jau sākām domāt par otro bērniņu. Un īstenībā tu to nesaproti uzreiz, ka būs kaut kādas problēmas. Tu nezini to. Tāpēc pirmo laiku es tā īsti neko, nu, nevarējām tur, kā zabirēmiņas. Ieņemt, jā. Ieņemt? Ieņemt, jā, bērniņu. Jā, tāda. Vai palikt stāvoklī. Nu jā. Jā, tad, kad pirmo laiku tu nevari palikt stāvoklī, tu to īpaši nejūti, nezini. Nu, tas ir normāli, tā kā neviens uzreiz nepaliek stāvoklī. Tāpēc tā īpaši neņēmu vērā. Un vēl mums bija tāds, ka mūsu radinieki, mūsu draugi, viņi arī jau kādu laiku nevarēja ieņemt bērniņu. Un tāpēc, tā kā mums jau bija bērns, jā, es vairāk tā kā akcents bija uz viņiem, jo viņam nav vēl pirmā bērna. Un es īpaši tā nedomāju par mums. Un tā gāja laiks, sanāk, es sadalu šo laiku tādās 3 sezonās, un tas pirmais laiks bija tā īpaši neapzināties, kas tagad būs. Bet, nu jā, mēs vienkārši dzīvojām, centāmies tā kā palikt stāvoklī, domājām par mūsu draugiem, kuri nevar. Un tad sākās tā otrā sezona, tā visgrūtākā varbūt, ka jau saproti, ka jau ilgāku laiku jau aizējam pie ārstiem. Ārsti saka, it kā viss kārtībā, tā kā varbūt vēl kaut kas ir jāpārbauda. Un tu sāc tā kā aizdomāties, kāpēc. Un it īpaši tajā brīdī vēl sākas visādi jautājumi no citiem. Nu, cilvēki vienkārši kā cilvēki grib pajautāt tā kā draudzīgi, nu, kad jums būs vēl bērni, nu kādu. Un tu no sākuma pirmajā laikā vienkārši atbild, nu jā, Dievs dos un tā. Bet kad jau tu ej ar šo sāpi, tā kā ka nav, tev jau grūtāk atbildēt. Nu, es dažreiz pat godīgi teicu, mēs darām visu iespējamo. Nu, jā, jau bija sāpīgāk dzirdēt tos vārdus, tā kā, kad būs otrais, bet es īpaši tā kā neļāvu sev tā kā pārdzīvot, jo it kā es dzīvoju ar tādu domu, jā, man jau ir pirmais bērns, un tā kā es nevaru pārdzīvot, tā kā ir kādam, kurš nevar pat pirmo, tā kā, nu, ko man tur uztraukties, man jau ir bērns. Bet jā, pēc tam ar laiku es sapratu, nē, ka tik un tā, tu pat, ja ir bērns, tu tāpat iznēsā tā kā to sāpi, tu tāpat, tā kā tava tā bilde, kuru tu tik ļoti gribēji vienkārši tā kā viss saplīs, sabrūk. Tā mēs uzzinām, ka mūsu draugi palika stāvoklī. Un man bija prieks, tā kā es priecājos vispār par citiem, man nebija tā, ka es sadzirdu un eju uz stūrī raudāt. Bet tik un tā, mūsu draudzē tas bija tāds baby booms. Vienkārši tur laikam bija 5 vai 8 meitenes stāvoklī, viņas tur fočējās, zini, viss tā draudzējās kopā, un tu saproti, es arī gribēju būt tajā. Tā kā es arī gribu, Dievs, tu neredzi, ka mēs esam gatavi, mēs gribam bērnus, Dievs, bērni tā ir svētība. Mēs esam gatavi pieņemt, kāpēc nenotiek. Un tad, jā, Dievs sāka strādāt ar manu sirdi. Un viņš tā parādīja, ka man šī mana vēlme
nu, tā ir laba vēlme, ja bērni, tā ir svētība, tā ir no Dieva vēlme. Mēs kā sievietes, mēs gribam būt mammas, bet šī vēlme kļuva augstāka par visu. Tā kā es noliku to augstāk. Tas man bija dzīves mērķis, tā kā, nu, cipa, ja es te varu dzemdēt, kā, nu, un ja es to nesaņemu, tā kā mans dzīves mērķis pazūd. Es tā kā pazaudēju to, jo tas reāli bija par, nu, mans vienīgais, ko es gribu tagad, tikai par to tu tā kā domā. Jā, tu dzīvo normālu dzīvi, jā, tu smaidi visiem, tu draudzē dziedi uz skatuves, slavē Dievu, viss kārtībā, bet, nu, iekšā tu tā kā cīnies, tev ir tā sāpe. Un tad, jā, Dievs man parādīja, ka tu noliki šo vēlmi augstāk par mani. Tu, nu, tā nedrīkst. Un es saprotu, ka, jā, tiešām, tā kā es pazaudēju dzīves mērķi, jo nesasniegtu to mērķi, kuru gribēju. Un, protams, krīt uz ceļiem, tā kā prasīt Dievam piedošanu tajā pakailis. Nu jā, tā kā paprasīt Dievam piedošanu, ka es noliku to tā kā augstāk par viņu. Un tas bija tā kā tāds pagrieziena punkts tajā, ka mana sirds, jā, saprata to, un tu ieraudzīji to no malas, un tā kā palika kauns. Nu kā? Ja tu tur 16 gados biji gatava Dievam tā kā visu uzticēties viņam, un tad šeit tu vienkārši nesaņemot atbildi. Tu visi esi gatava padoties, dusmoties, tā kā apvainoties uz Dievu. Un jā, tad arī lūkšanās, dziesmās Dievs mainīja manu sirdi. Arī interesanti, ka tāpat kā, kad es kļuvu par kristieti, nu, tāds pārdabisks man bija, kad es biju viena ar Dievu, vienā istabā. Tāpat arī notika pat šeit, mana izmaiņas sirdī. Tas notika viens ar vienu, vienā istabā, tā kā manās lūkšanās ar Dievu. Tas, jā, tā interesanti. Un kopš tā laika, tas jau sanāk pagāja jau 2 gadi, 3. gads sākās. Un tad tā 3. sezona sākās, bet jau sākās pavisam savādāk. Es nodevu to Dievam, es sāku uzticēties viņam, un es tā kā atliku šo manu vēlmi. Es noliku malā viņu tā kā. Nu, tāds arī svarīgs solis pieņemt labi. Ja ne tagad, nu, tu zini, kad, ja vispār ne, to arī tā kā notika šī maiņa sirdī, ka nevis es gribu, man vajag, bet, nu, lai notiek tavs prāts, lai tā kā tu gribi, varbūt tu vispār dzīvē gribi mūsu kaut ko citu, lai mēs darām kaut ko citu. Un kad notika šī pārmaiņa sirdī, jā, Dievs atnesa tādu mieru, tu vispār jau, nu, skaties, ej uz baby šauveriem mierīgi, tā kā priecājies par bērniņiem. Vispār ļoti mainās dzīve, kad tieši, nu, arī pārdabiski, kad tu uzticies Dievam, kad tu atdod viņam. Jo, kad es dzīvoju tajā 2. sezonā, nu, tu tāds jūtīgs, kad tev pajautā par bērnu, man bija tāds, nu, mazliet tāds pasīva agresija, jā, iekšā. Bet, kad tu nodod to Dievam, tu uzticies, tas ir vispār cita, jā, tāda cita dzīve vispār. Un, Wow. Jā, man liekas, tas ir tik cilvēcīgi, vai ne, ka mēs iedomājamies, kā jāizskatās ideālai mūsu dzīvē, vai ne kādam jābūt plānam. Un tagad Dievs, tev tagad ir jādara tā, kā es gribu, vai arī pat, ja tu vari savā spēkā, vai ne kaut kādas lietas darīt, vai ne, tad tu pat aizmirsti, vai ne, ka Dievs vispār ir bildē. Un tad mēs gribam, jā, un tagad mēs nesaņemam to, ko, nu, es arī esmu pēdējā gada laikā, man liekas, daudz piedzīvojuši, nu, tādus jautājumus un neizpratni, Dievs, kāpēc tu neatbildi uz kaut kādām konkrētām lūkšanām, kāpēc tu nedari, kad es tik izmisīgi vēlos redzēt, ka tu atbildi vai ne, un tam līdzīgi. Un tad tik daudzi no mums tiešām iemācās paļauties uz Dievu tajā gaidīšanas sezonā arī, kurā tu biji, vai ne? Jā, pastāsti, kas tev palīdzēja iet cauri tai gaidīšanai. Nu jā, tas bija tiešām attiecības ar Dievu, kad, nu, jau mēs visi zinām, kā pareizi jādara, tā kā uzticies viņam.
Bet, vienkārši pateikt, es viņam uzticos, tas nav vienkārši, tu viņam uzticies. Tas tiešām ir sirdī jāizdara. Protams, jā, man vienmēr tuvas ir dziesmas, slavēšana, kaut kāda dziesma, kura iet līdzi tev tai sezonai, tas īpaši. Un arī es sāku dalīties ar to, starp citu. Jo es iepriekš dzīvoju sāpēs un nerunāju. Es sāku ar to dalīties. Un man bija pat tāds brīdis, ka es sāku liecināt, ka Dievs, es jau saņēmu atbildi, ar mani viss kārtībā, jo es tiešām tiku dziedināta no sāpes. Un mums pat bija tāda meiteņu grupa, un man paprasīja padalīties, un es izvēlējos dalīties tieši ar šo, jo es tiešām to redzēju kā liecību, kā Dievs mani dziedināja un atbildēja jau pirms tam, kad es nesaņēmu vēl to, ko īpaši. Tas likās jocīgi, pat meitenes klausījās tā, wow, tu liecini, bet tu vēl neesi saņēmusi. Bet viņas redzēja, jā, ka tiešām kaut kas ir mani izmainījies, un man nebija tā, ka es izmainījos, un es ticu, ka būs tā, tik un tā Dievs atbildēs. Bet tu tiešām atlaid to situāciju. Un es sāku dalīties ar to, un tiešām bija meitenes, arī sievietes, kurām arī tas bija meitenes, kurām tas arī atsaucās. Un tas arī palīdz, laikam, padalīties ar to, kas ir, jo ir gan apkārt cilvēki, kuri tevi var stiprināt, kuri lūgt par tevi, tiešām par mums lūdza cilvēki, mūsu draugi. Un viņi dzīvoja kopā ar tevi, ar to, kam tu ej cauri, tas tiešām arī palīdz. Īstenībā, jā, šitais ir tāds milzīgi tāda atslēdziņa brīvībai tajā sāpē, kas var rasties, kad Dievs neatbild, vai arī, kad tu ej cauri tam tuksnesim, vai tai gaidīšanai, vai tai neatbildētajai lūkšanai, vai tai klusajai cerībai, vai ne, ka kaut kas mainīsies. Un tad bieži vien, it īpaši, ka tas ir runa par laulību vai par bērniņiem, un tad sievietēs bieži vien dzīvo liels kauns, un viņas negrib nest gaismā tās lietas, kas viņas nomāc, jo liekas, ka par to nav pieņemts runāt, par to parasti nedalās neviens, un tad īstenībā tā ir tāda milzīga svētība, ka tu varēji, sākt par to dalīties, pirms tu redzēji to atbildēto, to izlaušanos, vai ne? Kad citas sievietes arī var tikt stiprinātas, tagad viņas dzird par mūsu stāstiem, un mums bieži vien būs, ienaidnieks jau arī sātans, viņš negrib, lai tu dalies, viņš negrib, lai mēs nesam gaismā kaut kādas lietas, kas mūs nospiež vai par ko mums sāp sirds. Un tad, ja mēs tās nenesam gaismā, tad tur sāk dzīvot kauns, un tad tur sāk arvien vairāk, pārmetumi un rūgtums ieviesties pret sevi vai pret citiem cilvēkiem. Man liekas, tas ļoti skaisti tāds tava liecība, ka tu nebaidījies ar to dalīties, pirms tu vēl redzēji, vai ne, to izlaušanos, ka arī citas sievietes var tikt svētīts ar tavu drosmi, ar tavu stāstu. Un tā kā Bībelē rakstīts, viss, kas tiek gaismā nes, to par gaismu. Jā. Vai ne? Ir tagad atceries arī pirms tam, kad es padalījos, mēs bijām kaut kādā pasākumā kristīgā, es pat neatceros, kas tur bija, bet atceros, ka es izgāju priekšā uz lūkšanu. Tur daudz cilvēku vislāk. Tur pat tu tā kā netiki līdz nebija īpaši pat negribējās līdz mācītājiem tikt, bet tā kā vienkārši iziet priekšā lūkšanā tajā. Un tad Kristiāna Kalniņa, viņa arī nezināja vispār, kā mēs gāja cauri, un es vienkārši stāvu tur tā lūdzu, vienkārši es un Dievs, un es jūtu man aizmugurē pleca roka, un sāk par mani lūgt. Un viņa saka, ka viņa redzēja vīziju, tā kā es ar bērnu rokās, un tad vēl bērns rokās. Un man bija tāds, tā kā, kas? Un tas arī notika, pēc tās 2. sezonā.
Bet jau, kad es biju mainījusies, tā kā tāds apstiprinājums, tāda saceros, kā tu zini, es gribēju viņai pēc tam pateikt, bet tas tā viss ātri notika pēc tam, protams, viņa pastāstīja. Tas arī bija tāds tā kā, wow, Dievs, tu tiešām redzi, tev rūp, un tu esi ar mums tam, kam mēs ejam cauri, tu esi vienmēr blakus, mēs neesam vieni. Jā, arī turējos pie tās, to, ko viņa pats stāstīja. Jā, jo tagad mēs esam izolētas, kad mums liekas, ka mēs esam vienīgās, kuras tam iet cauri, ka neviens nezina, vai ne, ar ko tu cīnies, vai par ko tu lūdz. Tad tev liekas, ka tu tāds viens vai ne neko nesasniegsi, un ka tu nevari tikt brīvībā, un ka īstenībā mēs pieņemam to esošo situāciju par normu, un tad mēs pārstājam īstenībā mūsu ticību, tā kā sarūk, mums liekas, tad jau nekas nemainīsies, un tad tu arī vairs netici, ka kaut kas var mainīties, un tu arī vairs netici, ka Dievs kaut ko var mainīt vai ka grib mainīt. Man liekas, man bija tāda bišķiņa, ka es zinu, ka Dievs var mainīt, bet viņš negrib mainīt, un tad kur ir vaina, vai man ir vaina, vai ne, un tad es sāku sevi vainot un tā, bet tad, kad es sāku par to dalīties ar citiem, tad, es sapratu, tā ir vienkārši kārtējā taktika, kā ienaidnieks vēlas mūsu ticību sagraut, mūsu lūkšanas apklusināt un paļāvību uz Dievu apklusināt. Man bet pastāstīja, tev tā sezona gāja, vai ne, tie 3 posmi, un kas notika tālāk? Un tā mēs palikām stāvoklī. Jā, tas bija negaidīti, kaut arī ļoti, ļoti gaidīti, bet es tiešām redzu to tādu Dieva roka, ka viņš izmantoja šo sezonu par labu, tā kā tiešām viņš visu pārvērta par labu. Šis laiks, kaut arī es tur iedomājos savu ģimeni tā un tā, viņš tā kā pagriež savu skatu uz viņu, ka tik un tā bez viņa nekas nav iespējams, un jā, mēs palikām stāvoklī, pateicām saviem draugiem, visiem, visiem tā bija tā kā liels prieks, jo visi arī lūdza, liela atbildēta lūkšana. Un jā, mēs palikām stāvoklī. Un tagad tev jau ir 4 bērniņi, vai ne? Jā, tāpēc, Slavu Dievu. Varbūt dažreiz skatās uz daudzbērnu ģimenēm un domā, tā kā, viņiem laikam tur dzimst, bet tiešām, dēļ šīs tā kā situācijas, man katrs bērns, katra grūtniecība, tas ir tāds brīnums, tu tā kā tiešām to novērtē, ka, arī, kad ar 3. mēs tā kā, wow, sanāca tāds prieks, un ar 4. arī, wow, tā ir tāda svētība, liela priecējamies un novērtējam un pateicamies Dievam, ka viņš dod, jā. Aleluja. Jā, tas man atgādina to, ka, paļauties uz Dievu arī tad, kad situācija liekas tāda, vai bezcerīga, vai grūta, vai ka tas gaidīšanas posms liekas ilgs. Tad man nāk prātā, stāsts no Ecihiela grāmatas 38. nodaļas, kur Dievs liek Ecihielam tā kā pravietot un teikt, tur bija vesela ieleja ar mirušiem kauliem izkaltušiem. Un Dievs saka Ecihielam, tu viņiem pravieto un saki viņiem, lai viņi ceļās augšā, lai viņos atgriež dzīvību, vai ne? Un Ecihiels skatās uz to ieleju ar kauliem, un viņš redz, kā tur sāk kaut kas kustēties, un kā ap tiem kauliem sāk veidoties audi un muskuļi un āda, un viņi kļūst dzīvi, un viņos dzīvības gars pats Dievs, un iedod dzīves garu, un dara izmiruši ieleju pilnu ar dzīvību. Un ka tāds ir mūsu Dievs, vai ne, ka arī tavā situācijā, vai ne, Dievs bija uzticams, un viņš deva tev vēl 3 bērniņus. Iedomājies, kāda žēlastība. Jā, jo arī, ja kāda varbūt iet cauri šādiem periodam, kad nezinu, un varbūt es zinu, ka ir daudz, kurām ilgāks tas laiks, tur 8 vairāk gadi. Un es arī laikam jūtos kādu brīdi, ka, varbūt tā nav īpaši tāda liecība, jo, 3,5 gadi, tā kā nav daudz, bet nē, manī bija šī sāpe, emocijas bija, tā kā, un es ticu arī, ja varbūt kāda iet šim cauri, tas ir normāli, ka tev sāp, ka tev ir grūti,
bet cik svarīgi ir šajā laikā paļauties uz Dievu. Tā kā vislabākais, ko mēs varam izdarīt šādās gaidības situācijās, ir paļauties uz Dievu, uzticēt Viņam, tā kā visas savas nastas, visu atdot Viņam. Amen. Un to mēs varam, visās dzīves situācijās to paļāvību pielietot, vai mēs gaidām īsto, nezinu, skolu tikt uzņemti īstajā skolā vai darbā, vai satikt otru pusīti, vai sagaidīt savu bērniņu, vai ne. Kad visās dzīves situācijās Dievs, viņš tik ļoti mūs mīl, ka viņš mūs ved cauri tām grūtībām, tiem pārbaudījumiem, kā vēstulē romiešiem rakstīts, ka jūs ir piemeklējis kārtējais pārbaudījums, bet Dievs ir uzticams, un viņš dos tādu iznākumu tam pārbaudījumam, ka jūs to varat izturēt, un mums bieži vien cilvēcīgi liekas, vau, mana problēma ir tieši man acu priekšā, vai ne, un tā ir, liekas, visa tava pasaule, bet Dievs redz tavu dzīvi, tā, viņš redz visu, vai ne, un viņš zina, kur tu ej, un kur tu nokļūsi, un cik labi, ka tu vari iet kopā ar viņu. Jā, man īstenībā šis tā kā ļoti iemācīja arī tagad, turpmāk dzīvē uzticēties, tā kā man atkal parādījās mans zīmējums, manas dzīves zīmējums. Mēs gribam tur māju, es ļoti sapņoju par māju. Un tur es kā vai visur tur skaties, meklēju. Un tad es saprotu, atkal es nolieku augstāk, ja, tā kā šo vēlmi. Atkal es noliku. Un tāds, nē, Ieva, ok. Tā kā tu mācies no tā, kam tu gāji cauri. Un es saprotu, nē, jā, nedrīkst tā kā likt kaut ko augstāk, savas vēlmes, savu gribu. Jā, tas ir normāli, jā, mēs esam cilvēki, jā, mēs gribam tā kā, bet, tās vēlmes likt augstāk par Dievu, tā kā mācamies tā darīt. Amen. Jā, atgādinu to pantu no Salmana pamācībām, vai ne? Tā kā domā uz to kungu visos savos ceļos, paļaujies uz viņu, un tad viņš tev dos to, pēc kā tavs sirds ilgojās. Ka pat ja tava dzīve neizskatīsies tā, kā tu iztēlojies, tomēr paļaujies, ka tavai dzīvei ir labs kungs, mīlošs tēvs, kurš labāk zina. Vai ne? Super. Slavu Dievam tiešām. Paldies tev, Ieva, par brīnišķīgu sarunu, par iedrošinājumu. Es tiešām lūdzu, lai Dievs stiprina katru klausītāju, kurš dzirdēs šo sarunu, kurš ir kādā gaidīšanas sezonā vai gaida atbildi no Dieva, tad šī saruna būs par svētību. Arī novēlu nenoslēgt savas sirdis. Tiešām, kad sāp, kad ej cauri, ir ļoti viegli tā kā aizvērties, bet, ja ir iespēja kādam padalīties, ja kas arī uzrakstat mani, padalieties ar mani, kāds, kurš gāja arī tam cauri, var tiešām tas atver to brūci, bet tad viņa atzīst. Amen. Jā, es arī pievienošu sērijas aprakstā tavu lietotāju vārdu, lai cilvēki var piesakot tev un rast, cik brīnišķīgu saturu tu veido. Un paldies par sarunu, tad tiekamies nākamajā reizē. Jā. Čau! Tā.